Nu ko, esam atpakaļ pēc neilgas pauzītes pie mūsu ASV ceļojuma sērijā. Un kā jau nopratāt pēc avatara bildes, tad dodamies uz mūsu nākamo 7 nakts piedzīvojumiem ar kuģī. Bet līdz tam vēl jātiek. Izgulējušies esam, varam doties. Laižam lejā no 25. stāva mūsu apartamentiem un meklējam caur Uber aplikāciju kādu taksti, kas varētu mūs nogādāt līdz ostai ar 2 lieliem koferiem, jo šī opcija ar koferiem sadārdzina visu. Nošausminamies no cenām un tas, ka te līdz ostai knapi 4 kilometri, ārprāts, kādas cenas. Bet nē, nolēmām tomēr iekonomēt un doties labāk ar kājām tos nepilnos 4 kilometrus, jo laiks mums tāpatās vēl diezgan ir. Tuvojoties ostas termināļiem, pamanām, ka paliek vairāk un vairāk cilvēki, kas tieši tāpat kā mēs dodamies ar kājām. Un te jau redzam lielos kuģus, viens no tiem ir mūsējais, un to arī ejam meklēt. Ak jā, tieši šo kruīzi mēs pirkām caur latviešu ceļojuma aģentūru Weekend Travel, kā saka, atbalstījām savējos. Un liels paldies personīgi Diānai par ļoti labu komunikāciju gan pirms kruīza, gan pēc kruīza, kā saka, rekomendējam. Atgādinu to, ka esam praktiski lielākajā kruīzu kuģu ostā visā ASV, un viens no šiem lieliem kuģiem ir mūsu kuģis. Katrs kuģis piedāvā dažādus maršrutus. Katram kuģim nav visu laiku viens un tas pats maršruts, tie var mainīties. Labs ir, mūsu gadījumā D piestātne ir atrasta un varam doties tālāk, nodot bagāžu, kur šis tips skaidru gaiši saka, ka viņam vajagot tējas naudu, jo tā esot obligāta. Visi viņam dodot. Nu iedavām mēs $5. Tālāk jau kā lidostās, izējam rentgena skanerus un tad jau reģistrējamies. Aiz stikla tā nav ēka ar apmēram 10 vai vairāk stāviem, bet gan mūsu kuģis, jo-majo! Un kas tad ir tas mūsu kuģis? Mūsu kuģis ir MSC Seaside Monsters ar veseliem 20 stāviem. Kuģis var uzņemt vairāk kā 5000 pasažierus. Tam ir vairāk kā 2000 numuriņu. Uz kuģi ir vairāk kā 1500 apkalpojošo personāla cilvēku. Virtuvē jums katru dienu strādās 284 virtuves strādnieki. Uz kuģi ir 25 restorāni un bāri, kopā 5 baseini, ieskaitot iekšus baseinu. Šeit pat ir pašam savs ziplines. Uz kuģa pat ir vesels stāvs ar kazino un spēļu automātiem. Uz kuģi ir pakāpieni, kas ir no īstiem Swarovski kristāliem. Un viss kas cits, ja ejam un centīsimies visu izbaudīt 8 dienu laikā. Ak jā, ko tad mēs paņēmām, jeb kādu maršrutu? Paņēmām mēs, manuprāt, tādu eksotisku maršrutu, kur gala punktā pat iebrauksim citā laika joslā. Bet skrienot notikumiem pa priekšu, dēļ kaut kādiem nemieriem un vietējie protestiem, drošības apsvērumu dēļ mums nebūs viena piestātne, Puerto Rico, bet tajā vietā mums būs Grand Turk sala. Esam iekšā kuģī. Sākumā likās diezgan liels hauss, bet nē, turpat operatīvi viss palīdzēja kuģa darbinieki, ja kādam kaut kas nebija saprotams. Kā piemēram mums, nezinājām, kur var saņemt kajītas atslēgas, un izrādās, ka tās bija piekārtas pie durvīm jau. Nu tā, obzorčiks pa numuru mums tagad, ko sākam atkal toleti. Paskatījums, pat vanna, pat ir duša, pods. Jā. Nu, šitāds tā mums ir. Tā spoguls. Minibārs, kas mums te tie minibārā. O, bet man tā šķiet, ka viņš pa maks viss ir, bet es nezinu, godīgi sakot, jānoskaidro. Ir kaut programma. Teļuks, gulta un pats galvenais ir balkons. Runājot par dzīvības un nāves jautājumu internetu, tad šī opcija ir uz kuģa, bet par maksu. Mūsu gadījumā nezinu kāpēc, bet noveicās un mums bija iekļauts cenā. Laikam tikai dēļ numuriņa, ka mums bija ar balkonu. Bet limitēts ierīces, ja portatīvo datoru, ja tu gribēsi pieslēgt, būs par to jāmaksā. Kā rūteri izmantot internetu nevar.
Mēs gan nezinām, bet laikam par papildus maksu internets ir savādāks, jo pieņemsim mums lāgā nekas negāja no tādām kā YouTube, TikTok un tā tālāk. Tā kā pa lielam tas internets noderīgs bija tikai un vienīgi, lai uzzinātu par kuģa aktivitātēm un rezervācijām. Uzkāpjot uz kuģa bija satraukums, kad tad mēs dabūsim ēst, jo lāgā jau nemaz nebijām pēduši pat brokastis. Izrādās, ka mēs uzreiz jau varējām iet uz tuvāko ēstuvi, kas uz kuģa bija vairākās vietās, un ēst var cik vien uziet, visi iekļauts. O, aiziet, re, es teicu. Kamēr mūsu kuģis gaidīja savu attiešanas laiku, tikmēr mēs varējām paskatīties, kā citi kuģi attiec savos noteiktajos laikos. Šeit maziņš timelapse no manis. Mēs domājam, ka šitas te ir tāpat kā romantika Tallinks. Un tagad pastamies bildē, kāds ir Tallinks un kāds ir šitas. Ir pienākusi arī mūsu attiešanas kārta un varam doties okeānā. Juhu! Jau pirmā vakarā aiziet uz vienu no zālēm, kur bija vakara šovprogramma, secinām faktu, ka mums nemaz vietas nav, un to, ka zāle ir pilna un ne jau ar 100 cilvēkiem tikai. Tā vien likās, ka uz kuģa ir arī tie 5000 cilvēku, ko kuģis var uzņemt. Jo, protams, ne jau visi cilvēki bija zālē, ja par cik kuģis ir ļoti liels, tad cilvēki bija kur nu katrs. Citu vietu paralēli notikās arī dažādi karaokas pasākumi, un vienkārši bāri, kur cilvēki sēdēja, dzēra un dejoja. Nu ko, laižam tad arī uz mūsu pirmo piestātni salu, uz pašas kruīza firmas MSC privāto salu. Sala izskatās šādi. Nu, labi, tā sala izskatījās šādi, pirms to iegādājās MSC firma, un tad sākās tālāk salas uzlabošanas turisma jomai, kur piestāt tikai un vienīgi MSC firmas kuģiem. Citi kuģi nedrīkst piestāt. Investīcijas šeit bijis nenormāls, ko viņi ir ieguldījuši, jo ne tikai sala tika pārveidota turisma jomā, bet arī ekosistēma okeānā ap salu tika uzlabota. Esam piestājuši jaunajā salā, bet par to, kāda izskatās patreiz sala, jeb pēc pārbūves, to pēc brokastīm, jeb ejam uzmest aci, ko mums dod ēst brokastīs. 16. stāvs brokastis. No kuģa nemaz tik viegli tu ārā netiksi. Viņi pārbauda bildi, Jā. kad īstais izkāpt. Nevar ar manu kartiņu izkāpt. Jā. Ar manu kartiņu nevar izkāpt.
Nu tā, esam nokāpuši no tā lielā kuģa uz tās pirmās salas. Vienīgais ar laika apstākļiem tā nav paveicies. Baigi viss tāds apmācies. Es nezinu, cik grādi, kaut ko 23 varētu būt apmēram. Tā, šeit ir opcija arī iznomāt ūdens motociklus. Vajag vesels bars ar viņiem. Tikai $300, ja, pa stundu. Pareizi. Stunda bija. Tātad stunda maksā $300. Lūdzu. Reiku čalis vispārībā. Viņš atbraucis ir uz Bahamu salām, ka nav Kazēpienta, nav. Nē. No? Ir atvaļinājums, ir saule. Kā saule, tas nekas, ka saule nav. Nu jā, nu. Mēs esam atvaļinājumā, all inclusive, Bahamu salās, pofika lietas līst. Bet ir jau silts. Ir jau silts. Bet tā jau smuki. Būtu saulīte. Bet es domāju, tāda sala kaut kur tur okeānā. Nu jā. Jā, tad šeit arī darbojās tās kuģa kartes. Ja pareizāk sakot, tiem, kas ir iekļauts tie alkoholi līdz tiem $8. Kāds tur šampis un baltais rums parastais. Jā, kā mums. Jā, tā kā mierīgi reku nākt un dzert. Reku kuģis te pār stāv. Nākt un sals dzert. Reku jau tev aliņu dzert. Un kaut kā tā. Uz salas vēl joprojām notiekās būvniecības darbi. Strojka nenormālā notiekās. Tad droši vien nākamo gadu vai kad jau kāds te brauks uz šitām mūsu lokācijām, kur mēs esam bijuši, un droši vien, ka te būs gatavs jau viss. Iedomājies, kopš 2015. gada te ir iestādīti 5000 koki un palmas. Rekur, kur jā. rakstīts. Jā, un rekur. Un te, ko darīt? Būs ko. Rekur te var galda tenis paspēlēt. Futbolu to ar ručkām grozāmo. Papeldēties rekur var. Mēs tagad atrodamies uz MSC salas. Un es zogu gliemežu vāciņos. Pasēdzi. Bet paskaties, Nu? cik smuki. A, kā domā, man atņems? Es gribēju teikt, ja tev sanāca problēmas, es tev Nu, nepazīstu. tur jāizmet vienkārši. Jā, protams, Ko tu protams. šitādiem iestur stresot? Nu, es tev pasaku. O jā, un ja te būtu saulīti, kāds te pasakaņas skats būtu, jomajo. Vienos te putni, kā viņi ir atlidojuši te? Tad ir projām līdz sauszemē ārkārt kāds gabals. Autobus pietur, kur pateikt. Jā, transporta. Sala gan ļoti liela nav, bet tāpat šeit kursē mazie golfkāri, kas vēdāja cilvēkus no vienas vietas uz otru vietu. Bet beigās izrādījās, ka tiem varēja pārvietoties tikai VIP kruīza personas. Tātad ne mēs. Tā mēs esam nonākuši līdz kaut kādam snackbāram. Ārprāts, kas te par rindu ir? Kamēr stājies rindas galā. Gan es izdzīvošu. Es ceru. Galvenais tikko uz kuģa paēda un atkal rīt. Vai ne? Cik var rīt? Ārprāts, kas par rindu? Es nezinu, ko te dod. Te laikam pa brīvu kaut ko dod. Neejam. Ne, pa brīvu jau dod, jā. Nu jā. Tātad, un šeit, ko mēs varam nopirkt, ir, nopirkt, ko es mīlu. Ko var dabūt? Jā, tas ir kuģa pārtika, paika visa. Tā, bet reku te var vienkārši atnākt un nestāvēt rindā, paņem reku kūciņas rekšņi, jā? Reku te arī aizēju un paņem. Ka beigās tad nomētās ar kādiem banāniem.
Jā, un te, ja būtu saulīte, būtu pavisam cits skats. Zils ūdens būtu. Jā, un iedomājies, tagad līst lietas. Nu, labi, kā līst lietas smidzina. Silts. Silts, jā. Jā, bet zini, kas ir labi? Te nav mošķi. A, mums kaut pitons ir? Nē, nu, bet tu esi redzējis. Ir. Kobra te ir. Es? Stupens. Jā, ja te būtu saulīte. O, kas te pa skatu būtu? Joma, jā. Skaisto būtu. Tā, un Tamārai reku šāda porcija. Nu tā viss, kā saka, iekļauts jā cenā, te ir pa to salu, te vairāk šitie te ir. Labi, ejam meklēt kaut kur no lietus, bišķiņ, kur patvērties. Tā jau pa smuko, saka, bet ja tikai nebūtu lietas. Būtu saule vispār paradīze. Vai ne? Tā, nu ejam pataustīt, kas notiekās ar ūdeni. Mēs vēl neesam šeit bijuši. Ja nu, tu Bahamās esi. Bahamā. O, Bahamā. Nu, mums tik baigās, Nu, es saku, ja saule būtu ideāli. Nu, jā. Tagad liekas, ka ir vēsīgs. Rekā man iesauļojušās tupeles. Man ir 3 stūrīši. Suņu glābšanai, dzīvnieku, suņu glābšanai. Ja tu pērc... Dzer šmigu un glābi suni. Izglābsi suņus. Dzer vodku, izglābs suni. Davai, 5. Nu jā, reiku, tur ir supporting pēc. Tamāra saka, rekāda glāzīt. Tas ir kāda glāzīt? Pazies kāda mala glāzīt. Var pacerties. Es nezinu, kā lai dzer no šita ienes. Ne, nekad mums jau tā nav dzerts. Es zinu, kāda šķība mala. Bet tādas visas ir glāzītas. Un šī glāzīte ir made from plants, no augiem. Zaļai, dabai draudzīgi. Cik grīni. Koroči, dzeram, tik dzeram, ja suņiem palīdzēs, ja visiem palīdzēs, dzeram, tik dabai palīdzēs, suņiem palīdzēs, visiem palīdzēs. Ejam uz kuģa. Man ir atvaļinājums, es sauļojos. Tas bišķiņ saulēns laiks. Mums saulīt jāpiedomāja. Bahamās ir jāsauļojās, ja? Jā. Labi, ejam apakaļ uz kuģa. Gadās arī tā. Jā, ceļojumos gadās arī tā. Žēl, jā, jo šitā sala tiešām nenormāli smuki iztītos. Īstenībā nevajadzēja būt. Jā, nu nevajadzēja būt šodien. Tā vispārībā februārs taki baigais ir sezona. Nu jā, bet paskaties arī tajā te Filipīnās, tieši tas pats Taizemē, tieši tas pats. Nu jā. Kā apmācies un lietains, mēdz būt. Nu kaut kā tā, ejam apakaļ kuģi, līst lietus. Vienkārši laikapstākļi. Tā, un reku, šitien te galvenais ir, kas viņš skaitās? Bruģis vai kas? Un redziet kā? Arī gliemežvāka, reku. Tu viņi te patās ir laikam, tā masa ir uztaisīta no šitās pašas, no šitiem pašiem materiāliem, kas šeit uz salas ir atrodami. Pasties visur, uz bruģa. Nu, pareizāk sakot, tāda masa laikam ir uztaisīta. Viss pilns, rekur. Tie baltie visi gliemežvāki. Baigi. Kas te mums ir? Suvenīru veikaliņš. Redzim, pa $14 kaut kāds rum cake. Mini Caribena rum cake. $14. Un te arī kaut kas tas tāds ir. Spicy barbecue sauce. Esam atpakaļ uz kuģa, un laika apstākļi nekādi, kas ir neierasti šim mēnesim, jeb februārim un vietai. Protams, ar cerībām, ka nākamās dienas citās salās būs foršāks laiks. Katru vakaru uz kuģa dažādās vietās norisinājās dažādi pasākumi. Bija ko darīt visās vietās. Šeit, pieņemsim, tādā kā centrālajā zālē, kas savieno vairākus stāvus, katru dienu norisinājās animatoru šovprogrammas. Šajā zālē skatītāji varēja vērot šovus 4 stāvos, kā arī attiecīgi animatori arī bija 4 stāvos. Baigi interesanti.
kam neprasās pēc tik skaļiem deju ritmiem un aktivitātēm, bija arī chill zonas, kur vienkārši nesteidzoties var pasēdēt un izbaudīt džezu vai citu mierīgu mūziku. Ak jā, kā obligāta prasība ikvienam ir noklausīties drošības instrukciju uz kuģa. Tas nu gan. Lielajā zālē katru dienu notiek dažādi priekšnesumi. Par cik vietu, cik ir, tik ir, un cilvēku loģiski krietni vairāk ir uz kuģa, tad šajā zālē, ja vakara šovprogrammās, varēja tikt tikai ar iepriekšēju vietu pieteikšanu, ko varēja izdarīt caur kuģa mobilojo aplikāciju. Par cik sākumā nemaz to nezinājām, tad otrajā vakarā tikām tikai pašās beigās kaut kur sēdēt, kas neliedz, protams, izbaudīt arī šovprogrammu. Nu ko, kā teikt, uztankojamies arī mēs un varam laist deju ritmos. Ak jā, mēs tik sākam dejas un tusiņus, bet tikmēr Latvijā jau ceļās uz darbiem. Jā, jo Latvijā jau ir 8 no rīta. Mums vēl tikai 12 naktī, viss tusiņš jau tikai priekšā. Sākumā, protams, bija jocīgi pierast pie tik daudz korpulentām sievietēm, jo tā taču ir Amerika. Pie gejiem un arī dejošanas un tusēšanas kultūra, kas, protams, atšķirās radikāli no mūsu. Bet pēc tam jau sāc aprast un šķiet, ka visi ir normāli un tusējam tik tālu. Nākamā diena mums ir paredzēta visa diena pavadīt okeānā, braucot uz nākamo mūsu salu. Par cik laika apstākļi arī nekādi, ne tas sauļoties neko, tad nekas cits neatliek, kā izpētīt kuģi, kur mēs vēl neesam bijuši šajās 2 dienās. Kuģi ir padomāts, lai visiem, arī dažādām paudzēm, būtu ko darīt. Šeit viens no iekšējiem baseiniem, kur neatkarīgi no laika apstākļiem, tu vari peldēties un baudīt to. Lai nav tā kā šeit otrajā baseinā, kas ir vairāk bērniem domāts, bet tas jau ārējais baseins un redzam, ka lietas līst uz galvas. Citā vietā asākām izjūtām ir pat F1 formulas simulators nolikts, kur tu vari ar to braukt. Bet cik bijām uz kuģa, tad pilnībā neviens ar to nekad nebija braucis, cik mēs novērojam. Uz šī kuģa arī bowlings ir. Kamēr mēs tagad ceļojam to vienu dienu pa okeānu, brīvu dienu, nu te iekšā notiek visādi pasākumi. Patreiz esam ēstūzī vienā no. Nu, tad mums atnes arī piedāvājumu 27. gadam arī braukt kruīzā. Nu, te jā, te kruīzes ir pa visu pasauli un ar visādām piestātnēm un visu pārējo. Nu, jā, bet tas viss kopā 4 mēnešus aizņem, diez, kas nav. Pa dienu galvenajā zālē animatori rūpējās par to, lai jums nebūtu garlaicīgi, jo kā nekā visa diena ir okeānā. Vakarā jau paredzēts ir silent disco pasākums un vēl fotosesija, ja to vēlies. Uz kuģa notiek dažādas tematiskās ballītes. Uz kuģa kruīza laikā ir ne obligāta, bet rekomendējuma tradīcija. Katru vakaru savā dreskodā, ko pats kuģis arī nosaka. Šis vakars bija ar dreskodu kleitas un uzvaldi. Uz kuģa ir iespēja nofotografēties arī ar kapteini. Ir pienācis arī vakars un esam jau lielajā zālē, kur varam redzēt kuģa kapteini, kas uzrunā savus pasažierus. Un tālāk jau šovprogramma ar dreskodu, uzvalki un kleitas. Pēc tam arī solītais silent disco, jeb klusais disco. No malas šis ir smieklīgi, bet iekšā tur būtot baiglabā štēle patīkās.
Peldot ar šo lielo kuģi, lāgā nejūt viņus, bet paskatoties uz baseinu, laikam šūpo tas okeāns. Arī citā vietā no krietni lielāka baseina ir izlīdz diezgan iespaidīgs ūdens daudzums, laikam tiešām šūpo. Labi, šo kruīzu sēriju noslēdzam peldot uz nākamo salu, un tad jau būs jaunie mūsu piedzīvojumi mūsu nākamajā sērijā. Ticat man, garlaicīgi galīgi nebūs. Nu, bez turkiem nekādīgi. Nē, šoreiz tā nav Turcija, tā ir Grand Turk. Nu šitos, es nezinu, laikam es neiesaku. Tagad Tamārta kaut kā saka, ka šitas nav īstais. Paņēmām tagad kaut kādu $80. Un tā, esam tajā vietējo restorānā ienākuši pēc tās govas, kas tas bija aizmirsu.